Bet pirms mēs dodamies šīs dienas gaitās, varbūt vēl kādi pēdējie vārdi jums. Tātad šonadēļ visi tie brīdinājumi, kas attiecas uz pārlieku lielu strādāšanu saulē vai pārlieku ilgu vaļošanos saulē, viss, kas mēs varam padzirdēt, kārtīgi ūdeni, saules krēms, un tad, kad pamale satumst un tuvojas nevis nakti, bet negaist, darīt tā prātīgāk, labāk doties telpās. Es domāju, tas ļoti labi saskaņot ar pasaules hokeja čempionāta kalendāru, jo tas ļauj, nu, vēl ir liela tā labāk noskaņojumi, tā kā atļauties skatīties spēli, ka tev nav varbūt tajā karstumājā būt ārā. Nu, pa dienu izbaudi skaistos laikapstākļus, un tad dodies mājās pie ekrāniem list jūdzi, mēlsmeģis, just līdzi, ja? Danut jūt līdzi. Jā. Lai jums skaista šī diena, arī visi atlikusī nedēļa, bet mēs tiekamies, protams, jau no rīta. Visu labu, veiksmīgi šodien. Līdz rītam.